Septītā nodaļa. Līdzīgas briesmas apdraudēja abus izglābtos notikuma vaininiekus, panu Cēzariju Ceduru un Aļeku. Vienā mirklī pūlis ielauzās būrī un radās bažas, vai šie abi, laimīgā kārtā paglābušies no lauvu ķetnām, neies bojā no cilvēku rokām. Ik viens gribēja viņiem pieskarties, gribēja aptaustīt, it kā aizvien vēl neticot, kā bir dzīvi un veseli. Gribot, negribot, vajadzēja iejaukties milicijai. Atbīdījuši satraukto ļaužu baru, kas aizsprostoja būra ieju, miliči beidzot izveda no būra tikko dzīvos dienas varoņus. Abi bija tik vārgi, ka miličiem vajadzēja viņus balstīt. Tūdaļ pie viņiem piesteidzās poručiks Procs no upju milicijas iecirkņa, un, lai nevilktu visu garumā, tūlīt pat dzīrās nopratināt tikko dzīvos upurus. Taču par nopratināšanu nevarēja būt nerunas, jo abi izglābtie nebija gluži sakarīgi. Aleks aizsmacis rēca kā Tarzāns, savukārt pants Cedrus, kuru zem rokas veda miliči, atkal un atkal pūlējas izrauties un sadabūjis flautu grasījās spēlēt. Ko jūs darāt? Viņam jautāja. Pants Cedrus mūdē kaut ko galīgi aplamu. Tu niknam lauvam mugurā kāpsi un ar dzels spūķi jāsi. Klausies, mans bērns, burvi flautas skaņās, viņš aicināja. Ē, tu esi nemuzikāls. Nē, nē, viņš šausmās kliedza. Non sum kristians. Viņš ir piedzēries, ļaudis murdēja. Tā ir nervu lēkme, ārsts paskaidroja. Varbūt pat drudža murgi. Sievietes pēkšņi iekliedzās izbēlēs. Skaļi spiegdamas, viņas metās bēgt. Pan Cedrus izrāvies no miliču rokām, izpūris kā niknes lauva, rēgdams dzinās viņām pakaļ. Taču drīz vien viņš sviedriem noplūdis pagura, un tikko miliči viņu panāca, bezspēgās saļima viņu rokās. Tad enerģiski iejaucās ārsti un poručiks Procs, un abi izglābtie daļēji atguvās. Poručiks Procs par jaunu mēģināja izprašņāt cietušos. Kādā veidā viņi iekļūši aizslēgtajā būrī, taču abi notikuma vaininieki atsacījās atbildēt, jo viņiem bija kauns, ka ļāvuši Venčislavam nekas sevišķam afes sevi ap stūri. Poručiks Procs pamazām zaudēja pacietību un piedraudēja abiem varoņiem, ka nogādās viņus milicijas iecirknī, apsūdzot par ielaušanos būrī zādzības nolūkā. Tikai tad pans Cedrus stostīdamies pateica, ka viņi pētot zvēru dzīvi, savukārt Aleks piemetināja, ka viņi rakstot scenāriju piedzīvojumu filmai apseglot niknu lauvu. Nē, bambino mio, pans Cedrus iebilda, scenārija nosaukums ir iejādīt bargu lauvu. Jā, pan poručik, Aleks apstiprināja, iejādīt bargu lauvu. Tāds ir scenārija nosaukums. Poručiks Procs pārsteigts brītiņu kodi apakšlūpumu. Tanī mirklī abi detektīvi ieraudzīja zēnus ar spoguļiem, pareizāk sakot ar spoguļu lauskām. Zēni pūlēs izrauties no suminātā apkampieniem. Ieraudzījuši glābējus, nesenie upuri atguva spēkus, pieskrieši pie zēniem abi ņēmās tos skūpstīt un apkapt. Tikai ne šeit, citādi aizkustināsiet ļaudis un viņi atkal nelaidīs mūs vaļā. Pretojās zēns, kura mati atgādināja saru suku. Piridion, viņš pamāja biedram, sniedz priekšnesumu, mēs tikmēr aizladīsimies. Tievai zēns, saukts par Piridionu, nekavējoties devās sāņus un atdarinādams purva putnu ķērcienus, sāka staigāt uz rokām starp cilvēkiem, kuri apjukuši apstājās un skatījās. Izmantodami šo stāvokli, suka pans Cedrus un Aleks izspraucās cauri ļaužu pūlim, apturēja taksometru un aizmuka uz vecpilsētu. Pans Cedrus uzaicināja zēnus kafejnīcu krokodils, pamieloties ar saldējumiem. Steigā mēs aizmirsām pajautāt, kā tevi bambino mio sauc? Zēns pasmaidīja. Mani sauc Teodors. Teodors? Vārds uz goda, lai dzīvo Teodors, iesaucās pans Cedrus un pacēla glāzi limonādes. Uz tavu veselību, zēn, ģeniālais bambino mio. Bet tagad pastāsti mums par to triku ar spoguļiem. Speciālajā literatūrā šāds paņēmiens nav minēts un tici man, bambino. Es esmu lasījis ļoti daudz grāmatu par dzīvniekiem ar doktoru Janu Žabiņski. Esmu pazīstams personīgi, taču arī šis maestro
Nekad nav minējis šādu lauvu savaldīšanas paņēmienu. Tas ir pavisam vienkārši. Lauva Mambo un lauvene Brigida ir bijuši cirka lauvas. Kā cirka? Pans Cedrus nesaprata. Pavisam vienkārši. Pirms lauvas pārdeva zooloģiskajam dārzam, tās uzstājās cirkā. Starp citu, bija arī viens numurs ar spoguļiem. Dresētāji rādīja lauvām spoguļus, dzīvnieki raudzījās tajos un dejoja. Tas ir, ja dresētājs paspēra soli pa kreisi, arī lauvas gāja pa kreisi. Ja dresētājs paspēra soli pa labi, arī lauvas gāja pa labi. Būtībā tas ir pavisam vienkāršs numurs. Labi, Kaporos, mio, bet kā tu to zināji? Abi lauvas bija atzīmēti mūsu sarakstā. Jūsu sarakstā, ko tas nozīmē? Teodors pasmaidīja. Nosaukums jums neko neizteiks. Pilnīgi pietiks, ja jūs zināsiet, ka mums ir harceru vads, kura locekļi interesējas par dzīvniekiem un specializējas zooloģijā. Šie zēni pazīst visus savvaļas dzīvniekus zooloģiskajā dārgazā un cirkos. Mēs zinājām, ka Mambo un Brigida kādreiz uzstājušies zviedru cirkā un tikuši pārdoti mūsu zooloģiskajam dārzam, jo bija vienreizēji slinki, neinteliģenti un neapguva neko citu kā tikai numuru ar spoguļiem. Un tas publikai bija jau apnicis. Kāds dresētājs gribēja šiem iemācīt jaunu numuru, bet ļauvas dresūras laikā viņu aprija. Cirka direktors pacietības mērs nu bija pilns un viņš pārdeva lauvas zooloģiskajam dārzam. Šodien no rīta izdzirduši par rādio ziņojumu un aicinājumus, mēs ielūkojamies dzīvnieku sarakstā un zibenīgi izstrādājām rīcības plānu. Tātad jūs sastādījāt šo sarakstu? Citādi nevar. Mūsu spēks balstās uz zināšanām. Cilvēkiem var palīdzēt vienīgi tad, ja ir plašas zināšanas. Mirkšķinādams acis pans Cedrus raudzījās uz pretim sēdošo zēnu kā uz eksotisku būtni. Pēkšņi pants Cedrus sarauca uzacis un itin kā sastinga. Viņu apžilbināja kāda ideja. Pats Dievs tevi atsūtījis, Ragazio. Lai nu kurš, bet tu noteikti atradīsi Mareku vasaraibumiņu. Es jūtu, ka tev man uz zēnu piemīt detektīva spējas. Šo lietu apņemās atrisināt detektīvs Skābais, taču viņš nozudis gluži mīklainos apstākļos. Ir aizdomas, ka viņš nokļuvis bandītu nagos. Detektīvs Skābais? Teodors sarauc uzacis, un tagad viņa ezītis vēl jo vairāk atgādināja Sarusuku. Tu viņu pazīsti? Kapteinis Trepka stāstīja man par viņu. Kapteinis Trepka? Vai tu varbūt sadarbojies ar miliciju? Teodors pakratīja galvu. Kapteinis Trepka ir mans paziņa un reizēm sniedz man norādījumus. Kas tu, bambino mio, īsti esi? Pans Cedrus iztrūcies jautāja. Harceris, dresētājs, cirka žonglieris vai detektīvs? No visa pa druskai, nomurmināja Teodors, neapmierināts par uzmācīgajiem jautājumiem. Tikai man nepatīk par to runāt. Esmu Teodors un viss. Atgriežoties pie jautājuma par vasaraibumiņu, pants Cedrus mazliet apmulsis nokrikšķinājies. Varat būt mierīgs, jo kopš divām dienām mēs nodarbojamies ar šo lietu. Nodarbojoties? Kas tie tādi? Tātad jūs esat vairāki? Aleks mirkšķinācis. Nodarbojamies, Teodors vēsi atkārtoja. Jūs taču nedomājat, ka es nodarbojos viens pats. Mēs esam galu galā, nav svarīgi, cik mūsu ir. Vispār daudz. Taču, ja mēs gribam atrast Mareku, lūdzu atļaujiet uzdot jums jautājumus. Pēc stundas Aleks un Teodors klaudzināja pie vasaraibumiņu ģimenes dzīvokļa durvīm. Durvis viņiem atvēra noraudāsies pane vasaraibumiņa. Pirms brīža viņa bija uzzinājusi drausmīgo gadījumu zooloģiskajā dārzā. Alek! Viņa iesaucās un aizgūtnēm sāka viņu skūpstīt. Ak, tu negantais zēn, ko tu savārīji? Pēc brītiņa dzīvoklī iedrāzās pans vasaraibumiņš. Viņš atgriezās no milicijas iecirkņa, kur bija uzzinājis, ka viss beidzies laimīgi un abi pilsoņi jau kopš divām stundām ir brīvībā. No tēvoča Aleks saņēma vēl vienu devu pārmetumu. Pēc tam viņam vajadzēja vēl un vēl un vēl neiz cik reižu stāstīt par savu piedzīvojumu.
Visbeidzot, viņam tomēr izdevās stādīt priekšā Teodoru, kurš vienā mierā gaidīja istabas kaktā un saprotoši smaidīja. Tas ir Teodors, Aleks teica. Vasareibumiņi izbrīnījušies praudzījās uz rāmo zēnu melnajā kreklā. Teodors, pants Vasareibumiņš neizpratnē atkārtoja. Es taču jums tēvots stāstīju, ka šis zēns paglāba mūs no lauvām. Ā, tas ar spoguli! Jā, tas ir viņš. Bet viņi bija divi. Otrs saņēma uzdevumu un palika zooloģiskajā dārzā. Tātad tu esi Teodors, pants Vasareibumiņš atkārtoja. Ļauj tevi apskaut, viņš sirsnīgi apkampa zēnu. Paldies, drosmīgo zēnu! Lai taču viņu vaļā, citādi nožņauksi, pane Vasareibumiņa sacīja. Es arī gribētu viņu apkamt, kamēr viņš vēl elpo. Tagad savukārt pane Vasareibumiņa kādas 5 minūtes neizlaida Teodoru no saviem apkampieniem. Krustmāt, laidiet no Teodoru vaļā, Aleks iesaucās. Viņš atnācis Mareka lietā. Es nesaprotu. Izdzirdējusi pieminam dēlu, pane Vasareibumiņa notrīsēja. Teodors apsolīja atrast Mareku, Aleks paskaidroja. Vai taisnība, manu zēnu? Varbūt tev ir kādas ziņas par viņu? Nē, vēl nav, bet es esmu dzirdējis par šo negadījumu. Man par to pastāstīja Česeks. Jūs pazīstat Česeku, jā? Man šī lieta liekas interesanta, un es labprāt ķeršos tai klāt, lai to izdibinātu. Bet bērns, tā taču ir krimināla lieta, pane Vasareibumiņa satraucās. Mēs cienītā, pane, galvenokārt nodarbojamies ar kriminālu lietām. Mēs? Kas tie mēs tādi ir? Es un mani, ļaudis. Zēn, tu laikam joko. Pans Vasareibumiņš sarauc uzacis. Lūdzu, nejautājiet neko. Teodors diezgan strupi pārtrauca viņu. Ja mēs izsekojam aizdomīgus gadījumus, ja atrisinam kriminālu lietas un palīdzam ļaudīm noskaidrot un sarežģītos jautājumus, tad taču pats par sevi saprotams, ka mēs nedrīkstam atklāt sevi. Jeb, mēs darbojamies inkognito. Tu runā visai saprātīgi, jaunekli, pants Vasareibumiņš teica. Tomēr šķiet, ka man nav nekādu tiesību iesaistīt tevi šinī lietā. Tici man, tā nav rotaļa. Teodors pārlaida istabai skatienu. Ka ne? Ne. Tad es iešu un rīkošos pats uz savu roku. I nemēģini, zēn, pants Vasareibumiņš pārbijās. Man vajadzēja ziņot taviem vecākiem un brīdināt viņus par taviem nodomiem. Atvainojiet, man nav vecāku. Man ir tikai krustmāte. Viņa ir invalīda un caurām dienām strādā ķioskā. Ak tā, pants Vasareibumiņš apmūsa. Lai nu kā, ķeries labāk pie grāmatām. Tādas lietas nav bērniem domātas. Es neesmu vairs bērns, cienītais pan. Neesi bērns? Atvaino, bet cik tev ir gadu? Jūlijā būs pilni 15. Nu, lūdzu, jūlijā būs pilni 15, pants Vasareibumiņš atkārtoja mazliet kodīgi. Ir nu gan nopietnas vecums, neko sacīt. Šādos jautājumos, Teodors iebilda, vecumam vecums nav tik svarīgs, cik iedzimtas dotības, tā saka kapteinis Trepka, un viņam ir liela pieredze. Vai esat dzirdējis par kapteini Kajetanu Trepku, kurš strādā milicijas galvenajā komandantūras eksperimentālajā nodeļā? Vai viņš atrisina sarežģītākos kriminālu noziegumus? Jā, cienītais pan, viņš atrisināja Eskulapa ostas lietu un atentātu pret Anatolu Paterhornu. Vai tu viņu pazīsti, pans Vasareibumiņš aizdomīgi noprasīja? Diezgan labi. Reiz man laimējās viņam palīdzēt vienā lietā, un tā mēs iepazināmies. Un milicija ļauj jums darboties kā detektīviem. Mums ir īpaša atļauja. Diemžēl es nedrīkstu jums to uzrādīt, jo tā ir slepena atļauja. Nepieciešamības gadījumā mēs uzrādām to tikai milicijas darbiniekiem. Ja jūs, protams, man neticat, lūdzu piezvaniet uz galveno komandantūru. Palūdziet pie telefona kapteini Jaščoltu un pajautājiet par Teodoru. Viņš visu apstiprinās. Nē, mēs tev ticam, manu zēnu. Tikai mums būtu traki nepatīkami, ja tu tā rezgaļa Mareka dēļ iekļūtu kādā ķezā, pants Vasareibumiņš paskaidroja. Par mani nebēdājiet, mēs strādājam piesardzīgi un pagaidām mums vēl nešķigi laimējies. Starp citu, kāda jēga dzīvot, ja neriskē?
Tu mani pārsteidz, zēn. Mēs riskējam lietas labā. Līdz šim mēs esam izglābuši dzīvības 7 cilvēkiem, turpretī zaudējuši neesam nevienu pašu. Tas atmaksājas. Bet nu, laiks ķerties pie lietas. Vai ir kādas ziņas no detektīva skābā? Nekādu, pane Vasarēbumiņa atbildēja. Arī vēstules veidā ne, Teodors vaicāja. Un tu domā, ka detektīvs skābais būtu rakstījis? Domāju, ka viņš būtu, ja viņš būtu sagūstīts, viņš katrā ziņā mēģinātu uzrakstīt slepenu vēstuli, Teodors sacīja. To pašu viņš darītu, ja nezināmi apstākļi spiestu viņu piepeši aizbraukt vai slēpties. Mēs neesam saņēmuši nevienu vēstuli, pans Vasarēbumiņš teica. Nevar zināt, pane Vasarēbumiņa nodūca un devās uz ieejas durvīm, lai pārbaudītu paskastīti. Visu šo nebūšanu dēļ es kopš 3 dienām neesmu ņēmusi ārā pasta sūtījumus. Viņa atvēra paskastīti. Uz grīdas nokrita vairākas vēstules. Pans Vasarēbumiņš uzlika brilles un naši pārskrēja acīm aploksnis. Beidzot viņš vienu pacēla gaisā. Svešs rokraksts, viņš teica, un atplēs aploksni. Jā, no pana skābā. Vai drīkst apskatīt? Teodors jautāja. Neteicis ne vārdu, pans Vasarēbumiņš pasniedza viņam kartīti. Teodors lasīja. Cienījamais pans un pane Vasarēbumiņi. Esmu ticis viņam uz pēdām un izsekoju. Drīz putniņš būs sagūstīts kā likts. Lūdzu vēl 10 dienas, neziņojiet policijai. Lūdzu no sirds. Vakar saslimu, guļu zem pļacekā. Dzeru zāles no blakšķes. Studēju šahu, nav interesantākas spēles zem mūsu mīļās saules. Ar sirsnīgu sveicienu skābais. Taču beidzot kāda ziņa, pane Vasarēbumiņa atviegloti nopūtās. Paldies Dievam, pans detektīvs ir dzīvs, un es tā raizējos. Izgodats cilvēks, mūsu bērna dēļ viņš pārtraucis savas horeogrāfiskās nodarbības un devies pretī dažne dažādām briesmām. Jā, viņš ir dzīvs, pans Vasarēbumiņš noelsās, un pat turpina izsekošanu. Tagad mēs zinām, kādēļ viņš nekur nerādās. Es zināju, ka detektīvs skābais neļaus sevi aptīt ap pirkstu, Aleks piemetināja. Vienīgi Teodors klusēja un vērīgi pētīja aploksni. Ko tu, zēn, tā pēti? Es brīnos, kā šī vēstule varēja te nokļūt. Patiešām, pans Vasarēbumiņš piekrita. Pirmajā brīdī nepievērsu tam uzmanību. Pans skābais taču nozuda tikai vakar, pulksten 11. Vakarā. Bet vēstule jau pienākusi, Teodors turpināja. Jau pienākusi, kaut gan pat labam ir tikai 11 no rīta, viņš nomurmināja. Un pasniegs nāk tikai ap 12, pane Vasarēbumiņa piemetināja. Nu, dien tas ir aizdomīgi. Teodors sadabūja no kabatas lupu un aplūkoja pasmarku. Vēstule ir viltota, Teodors uzlūkoja mājiniekus. Kā tā? Pēc tavām domām vēstule nav rakstījis pans skābais? Pans Vasarēbumiņš noprasīja. Nezinu, varbūt viņš, varbūt nē. Es nepazīstu detektīva skābā rokrakstu, Teodors sacīja. Skaidrs ir tikai tas, ka vēstule nav sūtīta caur pastu. Bet pasmarka? Pasmarka ir veca. Uz aploksnes uzlīmēta veca pasmarka. Bet zīmogs, pans Vasarēbumiņš iesaucās. Uz zīmoga ir 15. Jūnijas, tātad šodienas datums. Nē, tas ir 13. Maijs. Teodors iebilda. Trīnieks ir izplūdis un to var noturēt par piecinieku. Savukārt romiešu pieciniekam blakus nav stabiņa, bet tikai kaut kāds plankumiņš. Bet kam ievajadzēja sūtīt šo vēstuli? Tieši tas mani nodarbina. Baidos, ka tā varētu būt viltība. Iespējams, pans skābais nokļuvis noziedznieku rokās. Noziedznieki uzrakstījuši vēstuli, lai mēs neuztrauktos par skābā likteni un neziņotu milicijai. Jo galu galā vēstules saturs vedina tā domāt. Nu, dien, tas ir ļoti iespējams. Viņi uzrakstījuši šo vēstuli skābā vārdā un iemetuši mūsu paskastītē. Vai jums neatrastos kāds pana skābā rokraksta paraugs? Varbūt kāda vēstule vai zīmītes, kas rakstīta ar viņa roku, Teodors jautāja. Laikam gan ne, pans Vasarēbumiņš atbildēja, cik atceros. Man ir! Aleks pārtrauca viņu. Es lūdzu panu skābo ierakstīt autogrāfu manā bloknotā. Tūliņ parādīšu. Tikai ar vienu noteikumu, viņš pietvīka. Ar kādu noteikumu?
Ko tu pļāpā, pants vasaraibu, viņš kļuva nepacietīgs. Rādi šurp un viss. Es nevaru, pants skābais ierakstīja man, ko īpaši piemiņai veltītu, un varu to parādīt tikai ar noteikumu, ka neviens neko man nejautās. Labi jau labi, pants vasaraibu, viņš satraukts, atrauca. Galu galā ne jau par saturi runa, bet par pana skābā rokrakstu. Aleks izņēma no kabatas atslēgu, atslēdza savu atvilkni un pasniedza Teodoram bloknotu. Šeit viņš parādīja. Pants vasarēbu viņš zinkāri ielūkojas burtnīcā. Manam līdzstrādniekam Alekam, kurš atklāja daudzkārtīgu ielaušanos kādā dzīvoklī, ar aprīnu Hipolīts skābais. Ko tas nozīmē? Pants vasarēbu viņš sarauca uzacis. Arī tu darbojies kā detektīvs, kur tad? Tēvots, jūs solījāt, ka neko nejautāsiet, Aleks bažīgi atgādināja. Tostap Teodors, aplūkodams atsevišķus burtus ar lupu, rūpīgi salīdzinā abu rokrakstus. Nav ne mazāko šaubu, viņš teica, tas ir viens un tas pats rokraksts. Tātad vēstuli rakstīs personīgi pats detektīvs skābais. Bet ko tādā gadījumā nozīmē visas šī būšana ar neīsto pasmarku? Kā lab detektīvam skābajam ievaidzējas iet tādus māņu ceļus? Teodors pasmaidīja. Vēstuli detektīvs skābais varēja uzrakstīt pašrocīgi, taču nelabprātīgi. Kā tā? Tu domā, kāds? Kāds varēja viņu piespiest rakstīt, ja pans skābais nokļuvis bandītu nagos, noziedznieki varēja piespiest viņu uzrakstīt šo vēstuli, lai kavētu mums rīkoties un ziņot milicijai, kā nozudis cilvēks. Es tikai brīnos, ka detektīvs skābais bijis ar mieru rakstīt šo vēstuli. Es vienmēr uzskatīju viņu par cietu nelokāmu cilvēku. Teodors iegrima domās. Ja nu vienīgi, zēns vērīgi pētīja vēstuli. Kas, ja nu vienīgi Aleks nepacietīgi taujāja? Tūliņ, Teodors norūca un sāka darboties. Viņš aplūkoja vēstuli pret gaismu, pēc tam iegāja virtuvē, aizdedzināja glāzi un sildīja lampiņu virs liesmas. Nē, tas nav tas, viņš murmināja, un tomēr te kaut kas slēpjas. Teogadors atgriezās istabā un ņēmās pārlasīt vēstuli atkal un atkal, kaut ko skaitīdams sev zem deguna. Mareka vecāki Aleks un pants Tauri pārsteigti vēroja detektīvu. Piepeši Teodors pieliecās no krēsla, līksmi iesaucās. Rokā šai vēstulē ir šifrētas ziņas. Šifrētas ziņas? Visi raudzījās viņā neticīgi. Jā, lūdzu skatieties. Vēstule sastāv no 8 rindiņām. Pirmo, 7. un 8. ar uzrunu un parakstu es atmetu. Paliek 5 pilnas rindiņas. Paskatiet, cik vārdu katrā rindiņā. Mareka vecāki, pants Tauri un Aleks noliecās pār lapiņu. Tiešām pārsteidzoši, pants Tauri izslēs. Katrā rindiņā ir 8 vārdi. Šķiet, tā nav nejaušība. Nekādā gadījumā Teodors uzbudināts atbildēja. Es centos tikt skaidrībā. Kādēļ tieši 8 vārdi? Vai tam vajadzētu kaut ko izteikt? Kādēļ detektīvs skābais katrā rindiņā rakstīja 8 vārdus? Ko viņš ar to gribēja mums pateikt? Jo nav šaubu, ka viņš gribēja pateikt. Ko atgādina šie 8 vārdi katrā rindiņā? Teodors pārlaida skatienu draugiem, taču visi stāvēja mēmās gaidās. Ko var nozīmēt 8 vārdi? Aleks paraustīja plecus. Kā ko? Teodors iesaucās. Vienā rindā ir 8 šaha laukumiņi. Šaha laukumi? Tu esi jucis, puis, pants vasarai, viņš pakratīja galvu. Pieņemsim, ka tā, pants Tauri norūca. Bet kas par to? Tā sakot, kāda tam jēga? Tāda lūk Teodors Rāmi sacīja. Ja sākot no vēstules pirmā vārda, tas ir no vārda esmu, mēs ar šaha zirga gājienu iesim pa labi, bet vēlāk pašā apakšā pagriezīsimies pa kreisi, mēs būsim atšifrējuši ziņu. Esmu sagūstīts no blakšķes zem pļaceka. Pants Tauri un Aleks smējās kā negudri. Tas tik ir joks, manu zēnu, pants Tauri kratījās smieklos. Kolosāls joks. Tas nebūtu nav joks. Tā ir svarīga ziņa, Teodors aizstāvējās. Svarīga ziņa? Neko teikt. Esmu sagūstīts no blakšķes. Pants Tauri aizgūtējum smējās. Un zem pļacekā. Aleks no smiekliem vai krita pie zemes. Tik tiešām, zēn, pants vasaraibu, viņš teica,
Tas nav visai nopietni. Šķiet, ka fantāzijas spārni un jaunības aizrautība aiznesuši tevi pārāk tālu. Kā tā, vai tiešām jūs neredzat? Teodors satraukti elpoja. Vārdi taču izveido teikumu. Bet kādu teikumu, manu zēni? Bezjēdzīgu teikumu, es pat sacītu muļķīgu teikumu. Teikums tomēr iznāca, Teodors pastāvēja pie sava. Tā ir tīra apstākļu sagadīšanās. Nē, Teodors noraidoši pakratīja galvu. Ko pēc tavām domām nozīmē šis savādais teikums? Es visu laiku par to prātoju, Teodors domīgi sacīja. Ja tikai es varētu atšifrēt vārda blakšķe un pļaceks nozīmi, šie vārdi kaut ko nozīmē, kaut ko ļoti svarīgu.